stāstīja par šīm lietām, viņa saka, jā, bet tās bija tādas skaņas. Cilvēki sāk dzirdēt šīs bazūnas, šīs tauras. Pēdējais laiks ir tuvu, bet es negribētu tev baidīt ar pēdējiem laikiem. Es gribētu teikt, ka, ja tu staigā pakaļ svētiem gadam, tev nav no kā baidīties. Ja tu esi Jēzu Kristu, tev nav no kā baidīties. Tev nav jāgaidās šausmīgi laiki. Tas ir tiem cilvēkiem, kas ir vienkārši notiks kaut kādas smagas lietas, ko pat ne Dievs sūta, bet viņš vienkārši notiks. Un tiem, kas nav ar Kristu Jēzu, viņiem nebūs kur paglāties. Tev būs kur paglāties. Tev galvenais tajās briesmās neaizmirst to, ka tu esi Dieva bērns, un neaizmirst to, ka Jēzus var tev palīdzēt, un neaizmirst to, ka tev ir dots svētais gars, kas tev vedīs ārā no šīm lietām. Tu nedrīkst aizmirst Dieva vārdu, kurai teic, kad man kritīs pa labo roku 1000, pa otru roku 10 000, bet es palikšu neskarts. Tev ir jātic tam. Tev ir jādoma par šo vārdu. Un tad arī tā būs. Saprot, tev nav jābaidās. Bet pēdējie laiki ir ļoti tuvu. Un šīs interesantas skaņas cilvēks sāk dzirdēt. Un te patās Ventspilē arī. Varbūt vēl kāds ir dzirdējis. Edvards, cik viņš arī dzirdējis. Viņš nezināja, kas tas ir. Arī domāja, ka kaut kas ostā vai kaut kas tāds. Ja? Bet tas izrādās nav ne osta, ne kā. Tas ir vienkārši nu, tādas nopietnas lietas. Ah, tu pieliks, ja? Un tad paklausies. Varbūt tu atpazīsi. You guys hear that? Tas ir ierakstīts, tad cilvēks ir ierakstījis, nu, ka viņš dzirdē, tas nav. Tas ir vienkārši, nu, dabīgi ierakstīts. Un pēc tam ieliks internetā. Jā? Ja? Tad te varam teikt, ka svētā gara vējš, kā te, nu, tā kā vasaras svētkos, vienalga, kā tu neteikt, bet, nu, tās ir tāds īpatnējs skaņas, nenobīsties no tām. Tas nozīmē, ka tā kunga valstība ļoti tuvu, kad pēdējo laiki nāk, un ka tu esi ļoti nozīmīgs cilvēks, lai pabeigtu šos laikus, lai mēs glābtu vēl tos, kam jāglābjas. Un 13. septembra visi gaida, kā atkal kaut kādu krahu, kaut ko es tev gribu pateikt, nebaidies, neielaidies bailēs. Mans uzdevums šodien pateikt ir, visi raksta, visi internets pilns ar to, ka būs kaut kas šausmīgs. Ja tu esi svētāk vadīt cilvēks, nebaidies, ne no kā esi drosmīgs. Esi drosmīgs. Un tev jāpasaka, šī ir tas tavs pārbaudījums. Nē, es esmu taisnis, es esmu taisnais, es esmu taisnots Jēzu Kristu, un man nekas nedraud, jo Dievs uz mani skatās caur Kristu, un viņš manī redz Kristu, un manī ir svētais gars, un viņš man vada un sargā, viņš ir gudrības un varonības un drošības gars, viņš man palīdzēs iziet cauri visam, pat ja būs kaut kāds moments. Amen? Gaidam šo gadu ar priekšu rudeni, ražas gads. Bet tev ir uzdevums pēc iespējas vairākiem pasunāt šo debesu valstību. Tas gan. Jo varbūt kādam līdz šim laikam, līdz tam 13. septembrim, obligāti ir jāglābjas. Saprot? Jā, saprot man? Jo tas gan varbūt reiziet bojā. Tas, kurš nav glābies vēl. Un tur ir mūsu uzdevums. Labi, lai Dievs mūs svētī iejot un izejot, sākot un pabeidzot. Un Jēzus vārdā mēs svētam šīs te lietas, svētam mēs upurus, svētam Jēzus Kristus vārdā arī tās, visus tos tās vajadzības, kas ir tur projām. Sarakstīts, tu esi ierakstījis savu vajadzību, ja? Kāda cita vajadzība. Mēs ticam, ka svētais gars patreiz ir šeit. Un viņš nonāk svētā gar uguns uz upuri. Un mēs tāpēc nolikšu blakam arī šīs te
vajadzības, kungs, lai pie tava upura, lai pie šī upura, kungs, kad nonāk tev uguns, lai sadeg visas vēlna veidotās cilpas, visas viņa važas, visi viņa cietumi, visi viņa atkarības, visu, ko viņš cilvēkiem ir uzspiedis ar varu, lai viņas salūst, saplīst, pazūd, Jēzus vārdā, aiz tava svaidības.